roll call vote. Visiem patušiem vēlreiz, esam beidzot nolasījušies, no šīs dienas preskonferences mērķis ir izlases sagatavošanos Eiropas čempionātam 2015. Gadā, kas notiks Ungārijā un Rumānijā. Uzstāsies mums šodien LBS prezidents Valdis Voļns, Adrians Dāvis, akciju sabiedrību Platies Gāzes valdes priekšsādātājs, galvenais treneris Ainars Zirdziņš un spēlētājs Gunta Baško un Jau Krastiņkā. Pirmajam dosim vārdu prezidentam Valdim Voļnam. Paldies! Labdien visiem! Nu, šodien mēs atkal uzsākam kārtējo gatavošanās posmu. Viss laiks rit uz priekšu, ātri notiek. Nu, sieviešu izlase mums jau sesto reizi pēc kārtas startēs Eiropas čempionāta fināla turnīros, septīto pavisam. Un, nu, es domāju, ka treneru kolektīvs mums ir ļoti ambiciozs un noteikti gribēs sasniegt un varbūt arī uzlabot savus panākumus ar sieviešu izlasu iepriekšējo vadības posmu un ar ko mēs tas uzstādījums arī sekojoši būs. Nu tad atšķirībā no iepriekšējās reizes mums ir atgriezušās izlasē divas pieredzējušas spēlētājas, kas noteikti pastiprinās izlasi gan ar savu meistarību, gan ar piemēru jaunajām spēlētājām. Un izlase, es domāju, izveidosies kolektīvs cīņas spējīgs, monolīts, un līdz ar to mēs varam gaidīt arī ļoti labus rezultātus. Nu, jāsaka, paldies mūsu Latvijas klubiem, TTT, Cēsīm, RTU Merksam, kurus sacensības Latvijas čempionātā un Igaunijas Latvijas kopējā čempionātā dod iespēju spēlētājiem uzturēt savu meistarību pietiekam augstā līmenī un kas nodrošina labus treniņu apstākļus arī izlases kandidātiem. Nu jā, pašlaik jau nekas nevar notikt bez vēl papildus atbalsta, bez tā atbalsta, ko sniedz valsts, tad ir nepieciešams atbalsts, lai izlase varētu gatavoties un veiksmīgi spēlēt. Nu, tur viens no galvenajiem sieviešu izlases atbalstītājiem man ir blakus, viņš droši pateiks savas domas par visu šo lietu pats, bet ir virkni vēl bez Latvijas gāzes, Latvijas dzelzceļš, Adidas, Škoda, Rīgas doma, kas atbalstījusi un atbalsta Latvijas nacionālo izlasi, un līdz ar to ir tie iespēja radīt tādus apstākļus, nu, lai mēs esmu domāt, ka no mūsu puses izdarīts, nu, ja ne viss, tad lielais vairums, lai izlase sekmīgi sagatavotos Eiropas čempionātam. Aicinam visus arī presi, atbalstīt mūsu komandu gan čempionātā, gan jau 23. Maijā notiks jau tradicionālais 5. Gads. Pēc kārtas mums notiek krūts veselības atbalsta gājiens, un pēc gājiena arēnā Rīga notiks spēle ar Ķīnu. Ja, nu, Ķīna pat pa sevi ir nozīmīgs, ja, vienalga kāds viņiem tur ir tas tie nodomi, ja, bet no Ķīna ir liela valsts un noteikti spēle būs interesanta. Viss aicinam 23. Maijā uz šo pasākumu. Ja, nu, tas būtu tā, ka ievadām. Es domāju, ka turpmāk jau visi mūsu presskonferences dalībnieki precizēs kādas pozīcijas un izteiks savas domas par izlases iespējām un nu, nākotnes vīzijām. Paldies! Paldies, prezidentam. Jautājumi pēc visiem, tā, kad jūs norunājuši, un tagad dosim vārdu galvenajam trenerim Ainaram Zirdziņam. Labdien visiem. Ir sācies jauns etaps izlases dzīvē, un
lai sagatavotos Eiropas čempionātam. Un vispirms es esmu ārkārtīgi priecīgs un pateicīgs Guntai un Anetei Jākapsonei, kuras ir atgriežās izlasē. Jo es domāju, tanī laikā, kad cits komandas naturalizē amerikāņu viesaspēlētājs, mums ir savas vērtības, un šīs vērtības ir atgriežušās, un šīs vērtības, es domāju, dos lielu ieguldību mūsu komandas rezultātā. Un tas ir, man ir liels prieks, paldies Guntai, un paldies Anetei, kur ir saslimusi, bet es ceru, ka pateicoties viņām un pateicoties mūsu komandas saliedētībai, mūsu komandas taktiskajam zīmējumam un gribas spēkam, kas vienmēr ir piemitis Latvijas izlasēm, ka mēs mēģināsim radīt pretestību un cīnīties par uzvaru katrā spēlē. Es negribētu sākt izvirzīt kaut kādus augstākus mērķus, jo tomēr tas ir sieviešu basketbols, un es domāju, ka labāk mēs, kā saka, iesim soli pa solim un mēģināsim uzvarēt katrā spēlē, un pēc tam skatīsimies, kas tur galā iznāks. Es varu apsolīt, ka komandas, treneru sastāvs un spēlētāji kopumā darīs visu, lai komanda sasniegtu maksimāli augstāko rezultātu. Un, ja tas mums izdosies, tad mēs visi kopā varēsim par to priecāties. Paldies, treneri. Tagad dosim vārdu Guntai, Baškalnam vārdai. Tā, labdien visiem. Es redzēju tādā plašā pulciņā. Nu, pirmkārt, man ir liels prieks būt daļai no šīs komandas, daļai no šī cikla. Tajā brīdī, kad piezinīja treneris, man bija vajadzīgs mirklis apdomai, tāpēc, ka tomēr tas tik ilgu laiku nav darīts. Bet es sapratu, ka man ir tik daudz vēl ko dot, un es varu dot, un es esmu atpūtusies, un tāpēc šorīt no rīta pamostoties, man bija tāds labs satraukums tiekšā, es pamodos, kā šobrīd. Es pamodos un es sapratu, ka tas ir tiešām tas, ko es gribu šajā situācijā. Tāpēc es šeit, es esmu priecīga. Meitenēm jau pašīt redzēju uguntiņu acīs, kas ir vienmēr labi. Tad es domāju, kā treners teica, gan viņi, gan mēs darīsim visu, lai mēs tiekam pēc iespējas tālāk un cīnīsimies par katru centimetru uz laukumu. Paldies! Paldies, Gunta! Un dosim vārdu arī Ielai, kas ir, kā zināms, arī rozā lentītes. Vēstnesi, paskatījos kopā visām pārējām internetu. Labdien visiem! Mēs jau, kā jau prezidenta kungs minēja, tad mēs jau piekto gadu esam iesaistījušies šajā akcijā, visa komanda. Un jau tradicionāli notiek 23. maijā šī rozā lentītes spēle, kā mēs saucam rozā lentītes, jo viss arī pamatā tur notiek ap rozo krāsu, rozā formas, kas jau ir, man liekas, kļuvuši jau mums kā trešā gandrīz Latvijas izlases krāsas blakus jau baltam un sarkanam. Un tiek visi aicināti uz to spēli 23. maijā, kas sāksies ar gājienu pie brīvības pieminekļa, kurā arī mēs piedalīsimies. Un man liekas, šogad varbūt salīdzinoši ar citus gadus, kā mēs spēlējam pret Lietuvas izlase. Šogad mums pretniekos ir spēcīgā Ķīnas izlase. Un tā ir ļoti augsta līmeņa komanda. Un uz šo spēli noteikti ir vērts atnākt skatīties. Un izmantot iespēju, kad mēs spēlējam savu skatītāju priekšā. Tik daudz jau spēles mums nemaz nebūs mājās. Paldies! Paldies, un kā pēdējiem dosim vārdu Adrianam Dāvim, mūsu lielu draugam, Latvijas Gāzes valdes priekšsēdētājiem. Labrīt, cienījamie basketbola draugi. Ziniet, dzīvē ir tā, es sevi sportā tas ir. Ir optimisms. Optimismu vajag dalīt divās daļās. Ir romantiskais optimisms, ko vienmēr mēs pamatā dzīvojam un cenšamies ar romantisku optimismu, jo tas ir nepieciešams tautai. Nu, tas kāds paņemsim ar hokeju, kādā noskaņojumā, cik romantiski mēs braucam spēlēt hokeju. Bet tad ir reālais optimisms. Es vairāk pieturos pie reāla optimisma. Un ziniet, šoreiz es uzskatu, tas reālais optimisms būs pārsvaru. Un esmu pilnīgi pārliecināt, ziniet, tāds iekšējais prieks man ir, kāpēc komandi savākusies atkal. Un ziniet, jo stingrāks ir skolotājs, jo labāk ir skolnieki. Un paldies, Ainar, ka tu esi atgriezies.
Tas ir ļoti svarīgi visai komandai un Latvijas basketbola draugiem arī. Tas ir liels prieks, ka es atgrību. Nākošais, redziet, kur mans reālais optimisms. Es atceros vēsturi. Es noskatījos visas spēles Barcelonā, kur mēs izcīnījām vietu uz olimpiskajām spēlēm Pekinā. Un ziniet, kas tas bija pa vienu maču spānietiem? Kāds tas bija maču? Viss spēles bija emocionāls, sevišķi tam spānietiem. Un tas, kad Aneta ir atgriezusies, ja, tas ir vienkārši brīnišķīgi. Aneta mums basketbolā ir tas pats, kas Sandis Ozoliņš hokejā. Pilnīgi tas pats, kas saliedē komandu, kas ir komandas līderis. Un paskatieties hokejā. Pagājušajā gada olimpiādē, kādu mēs izskatījāmies hokejā, kad Sands spēlēja. Mēs varējām Kanādu neizšķirt nospēlēt, mūs nokoda. Ja? Tagad, kad Aneta ir apakaļ, tas ir vienveidzība. Ziniet, tas ir te tas reālais optimisms. Nākošais, kad Gunta ir apakaļ, es atceros, kā Gunta, prot skriet pa laukumu, kad viņa skrien patīk skatīties, ziniet? Un es tā domāju, viņa varēja būt arī izcila bieglatlēta. Izcila bieglatlēta. Nu tā kā viņai solis uz laukumu nevienai spēlētai nav. Uzreiz viņa izdalās. Uzreiz izdalās. Ticēt ne. Tā kā redziet, man tas reālais optimisms ir ļoti liels. Ja? Un man liekas, ka mēs tiešām gūsim šoreiz pelnītus. Pelnītus panākumus. Mēs gūsim labu vietu. Un parasti saka tā, a, kur ir motivācija? Kur ir motivācija? Meitenes, motivācija pirmkārt ir tāda, pirmkārt. Ir vajadzīgs tā, lai jums komandā savstarpēji valdīt pilnīgu mīlestību. Savstarpēji. Otrais, lai jūs cienītu visu savu treneri. Trešais, lai jūs justu pilnīgi atbildību pret savu valsti, pret Latviju, jo jūs viņu pārstāviet. Un pēc tam čempionātā, Eiropas čempionātā. Tas ir ļoti svarīgi. Un pēdējais no manim, ziniet, es ceru, ka tiešām jums būs augsta vieta. Un es jūs visu komandu jau tagad visu priekšā uzaicinu uz makšķerēšanu, ja? Uz forelēm un storēm. Visu komandu es uzaicinu pēc čempionāta. Sarunāts? Sarunāts, ok. Viss, labi, sīdām lausā, viss, ok. Es operi vienreiz uzaicināju, ar Žagaru kopā. Viņi bija sajūsma, bet viņas uzaicināja ziemā, ka bija mīnus 20 un opalaisa bija. Viņam iet raka un viss pārējā pēc 20 ziemas makšķerītēm makšķerī. Bet es jūs vasarā uzaicināšu. Nu, tā kā, it kā labāk būs, ja? Sarudāts, sarudāts. Ok. Paldies, Dāvi kungi. Tagad būs jūs jautājumi. Jautājums Guntai. Teicu par to Guntiņu. Piekā ģērtībā. Pazinu visas meitenes vai protams, es sekoju līdzi. Visam sekoju līdzi. Jāiepazīst. Protams, es tevis viņas nezinu kā cilvēks, varbūt tik daudz kā kādreiz meitenes, bet nu, tas ir laika jautājums. Es domāju, pa cik mēs divreiz dienā tiekamies, pa divām stundām dienā. Tad es domāju, un arī divus mēnešus, es domāju, būs gana laika, lai iepazītu vēl vairāk un zinu sēm. Saliedēšanās pasākums ir vajadzīgs? Iespējams, tas jāpadomā, tas šodien bija tie pirmais treniņš. Bet pagaidām, nu, manuprāt, meitenes ir tik, kad viņām ir tas lepnums būt latvietēm, būt šeit šajā brīdī. Un tas jau viena ir kā vienojoša, motivējoša lieta, kas, es domāju, palīdzēs. Nu, vai kopīgi iet pirtī visam vienreiz, es visu no paša sāku, nu, tad viss līdzīgi, nu. Es parunāšu. Jā, sarunā, jā. Jā, labi. Jautājumu vēl lūdzu. Jautājums galvenajam tēmerim, tomēr arī tā, ka ne tikai Aneta un Gunta, tieši tas līdz zanā atbiedās. Eglītis, čekļam pārtaukumu. Jā, nu es esmu priecīgs par tām spēlētājiem, ar kurām mēs kādreiz esam bijuši kopā gan Pekinā, gan izcīnījuši augstu vietu Itālijā. Un, bet šabam tā ir tā vērtība un tas ir tas pamats, kas vienmēr dod tādu zināmu pārliecību par nākotni, par to, vai mēs strādājam pareizi vai ne. Jo
un katrā ziņā Zanis sevi ir pierādījis kā ļoti labu aizsardzības un komandas spēlētāju. Un īpaši šajā situācijā, kad ir atgriešās Gunta un kad ir atgriešās Aneta, ir šādi plāni spēlētāji ir īpaši vajadzīgi komandā. Jo tomēr nebūs noslēpums, ka šīm divām spēlētājiem tiks pagaidām tiek prognozēts lielākais spēles laiks. Un līdz ar to apkārt vajag ļoti labi un teiksim tā, melnā darba darītāji, spēlētāji. Un tā kā Zani ir viens no tādiem, un viņi ir ļoti pārbaudīt vērtību, un to viņi arī pierādīja, ka viņi šogad man mēnesi palīdzēja ASM klubā. Aneta būtu bijusi, Aneta būtu bijusi jau šodien, bet par nelaimi vakar, pēkšņi viņa temperatūra bija pārpa 38, un ārsts nolēma, ka viņai nebūtu vēlams atstāt mājas. Viņa jau no Krievijas pēdējos čempionāta spēles nespēlēja, un viņa atbrauc pusveseli, bet likās, ka viss būs kārtībā, un aizvakar vēl mēs tikamies, viss bija kārtībā, bet dzīve ir dzīve, viņa ievēš korekcijas, un tai pašā laikā viņa ir gatava atgriezties, un pat cik ir piesaistīts arī, teiksim, vairāk vai mazāk treneris, kas ar Aneti bija kopā kurskā, viņa paliks, kamēr mēs būsim Grieķijā šeit mājā, un viņa speciāli individuālā sagatavošana notiks, lai jau Rīgas, tur Rīgas spēlēs viņi būtu ierindā. Jautājums treneriem, kas jūs ir patīkam pārsteidzis, kurš no meiteniem ir veiksmīgi aizvadījuši sezonu klubos? Es esmu ļoti priecīgs par sākot ar ārzemēs spēlējušām gan Guntu. Es vienkārši abrīnēju Guntu, kur pat pārpa 35 minūtēm spēlē. Francijas līgā, es zinu, daudz franču komandas, mēs paši spēlējam. Ar viņām daudz spēles, ar franču komandām, un es zinu to līmeni, un tas man ir ārkārtīgi iespaidīgi, ka viņi to ir spējis, un tāpēc arī tā, kā es teicu iepriekš, es prognozēju, ka viņām arī šeit tiks uzticēts liels spēles laiks, un viņām jābūt gatavām uz to. Otrs, es esmu iepriecināts par Kristīnu Vītolu, ka bez šabām ir acīm redzot aizvadījusi visu to, ka viņai bija trauma sezonas vidū, bet viņa ir aizvadījusi spīdošu sezonu, kā rezultātā viņa ir dabūjusi jaunu labu līgumu. Nedrīkst nepieminēt man audzēkni, kas man šogad bija Janis Štenbergs, kur ļoti veiksmīgi es centos pārveidot drusiņu vairāk atbilstošu Eiropas prasībām, un kur ļoti veiksmīgi, teiksim, tik ar to galā, un rādīja ļoti labu spēli šo visu sezonas garumā, un tāpat tā Aneta bija līdera Kurskas komandā, tā viena no līderiem. Ja sezonas sākums viņai nebija tik labs, tad sezonas beigas viņai bija spīdošs, un jau izkaroja ļoti liela spēles laika. Savukārt runājot par Latvijas, teiksim, līgas spēlētājām, šeit ar divējādām sajūtām es skatos uz viņām, jo tomēr man mērauku bija, kāpēc es vispār aizgāju uz šo ārzem klubu strādāt, lai iepazītu vairāk Eiropas spēlētājs, ar kurām mums būs jāspēlē tagad Eiropas čempionāta finālā. Tas bija mans pirmais mērķis, un ja es pielīdzinu pie šādas mēraukus, tad šeit tas līmenis krasi atšķirās. Un līdz ar to es vienmēr, kā analītiķis, vienmēr mēģināju likt pretī, kas pret kuru spēlēs un kas notiksies. Un šī ir tā situācija, ka nevienmēr šie svaru kaus nosvērās par labu Latvijā spēlējušām meitenēm. Un jo tomēr tas līmenis ir ļoti atšķirīgs, un sākot jau ar auguma parametriem un beidzot ar spēles izpildījumu kvalitāti. Un tas ir tāpēc arī varbūt arī dažs spēlētājs, kas ir Latvijā populārs, nav varbūt iekļauts šeit šobrīd izlasē, ka mums šoreiz nav laika mēģināt un pārveidot, bet mēs treneri ilgstoši runājām savā starpā, mēģinājām saskatīt tās spēlētājs, kas varētu dot reāli ieguldījumu pret pretinieču labākajām līderēm jau Eiropas čempionāta finālu turnīrā. Un tāpēc tās spēlētājs, kas šobrīd ir iekļauts, tās arī ir acīm redzot aizvadījuši veiksmīgāk šo sezonu, un tās, kuras nav iekļauts, tās varbūt nebija tik veiksmīgas mūsu treneru skatījumā. Jā,
Trener, 12 pārbaudes spēles šķiet visai daudz optimālais skaits jūs? Es pirmo reizi mums ir tik daudz pārbaudes spēles, es piekrītu, jo šoreiz ir tā situācija drusku savādāk, tā kā jūs teicu, pat cik ir atgriežušās Aneta un Gunta, tad mana doma bija pirmkārt nenoslogot viņus par daudz, otrkārt neparādīt visas iespējas pretiniekiem, ko mēs gatavojam, lai mēs būtu lai būtu negaidītības efekts. Un, bet tai pašā laikā šīm meitenēm, kas tagad atgriežas komandā, ir vajadzīgi saspēlēties ar jauno paudzi. Un tas varētu prasīt kādu laiku, un tas varētu prasīt vairāk spēles, nekā tas bija nepieciešams iepriekš. Jo parasti es vairāk pa 7, 8 mums nekad nebija 6 līdz 8, mums bija pārsvarā. Mēs arī ar vīriešu komandām spēlējām. Bet tagad es esmu pamainījis, un idejas, ka mēs iesim caur spēlēm, lai labāk tomēr veidotos tā komandas ķīmija, lai labāk tomēr meitenes vienu otru sajust, jo tomēr ir dažādi paudžu spēlētājs, un tā kā es arī teicu, es vēl dažu spēlētājus gribu pamainīt pa posteņiem, tā kā, tāpat kā Kata pagājušajā gadā, krēsliņi tik pavisam negaidīti. Tā man arī tagad ir savs redzējums, kur es gribu kādā citā posteņī redzēt. Un tā kā, nu, ir vajadzīgs laiks, ir vajadzīgs spēles, caur treniņiem vien tas nenautiks, jo treniņi ir laba lieta un ļoti azartiski, un man ļoti patīk šodien pirmais treniņš, bet spēle tomēr parādīs, kas ir kas un ko mēs varam vai ko mēs duži otrāt nevaram. Tāpēc ir šoreiz tā 12 spēles. Jautājums uz galvenu kā spēlētājiem, bet arī trenerim, salīdzinot no šīs, ka tā pausa ar klubu sezonu izlases spēle, tiekat līdzim ar vīriešiem, kā ir atpūtēji, būtu vairāk atpūtkivējies, vai labi tas ir, kad sportskā forma būtu nepazudīt? Nu, es kā treneris saku, es nezinu, kā spēlētājs, bet manuprāt, tas ir labāk, jo no vienas puses tas ir labāk, jo viņš vienkārši turpina to darbu, un tāds arī bija man lūgums, es visām lūdzu, kas beidz ātrāk sezonu, lai viņš nepatrauc, šeit bija norganizēt, ka viņš varēja iet uz treniņiem gan zālē, gan atlētikas klubā, tā kā tas viss bija saorganizēts, un otrkārt, mums nav tā speciālā sagatavošanas etapā vairāk. Mēs uzreiz jau ejam iekšā normālā basketbola taktiskā un tehniskā sagatavotībā, un vienkārši gatavojamies uz spēlēm, un it kā turpinot šo sezonu ar mazām pauzītēm, cik no kurai iznāca starp nacionālajiem čempionātiem un Latvijas izlases pirmo treniņu dienu. Nu, ja meistarība ir, tad jau nevajag atpūsties. Es atbildēšu jautājumu, es galvam, ka es līdzīgi domāju, ka no vienas puses ir ļoti labi, jo tu it kā turpini to iesākto, un vienkārši, ja gan treneris, gan spēlētājs, viņi māk sameklēt kaut kādu vidusceļu, kas tev nepārāk nogurdinie, vai tu tur pārāk atslāpsti, vai pārāk satrenējies, lai no beigties čempionāta laikā. Es domāju, tas ir iespējams, tad šis pat ir labāk, jo tad nav jāsāk atkal jūlijā, tur pirmajā, piemēram, ja čempionāts ir augusta beigās, tad tur atkal. Divas nedēļas ir fiziskie visādi treniņi, kas pietiek jau vienas gadā, kad sezona sākas. Nu tā, es domāju. Jā, mēs zainājām 4 spēles pēc kārtas, kaut kā. Ja cik mēs gatavošanās? Ui, nu, saistībā ar kalendāru, finālu kalendāru, es gribu pateikt, ka mums ir, kā parasti, tad, kad es tik kaut kā strādāju, tad mums piemēram kaut kā neveiksmīgi tur salozās vai kaut kā tā. Tā bija arī ar spēli Krieviju un pēc tam nākošā dienā ar Itāliju, kad bija šeit Rīgā čempionāts. Un tagad atkal mums ir, manuprāt, viss sliktākais kalendārs. Pie 4 dienas pēc kārtas, pie tam, kas man vēl vairāk nepatīk, ka tas ir 4:30 dienā tās spēles ir. Izņemot pēdējo spēli ar Krieviju, kas arī dikti pabīda visus bioritmus un visu pārējo spēlētājiem, ka tur netā ritīgi var tu ar ēšanām saorganizēties neko. Bet, nu, tāds, nu, par nelaimi ir mums tas kalendārs, un katrā ziņā, tāpēc es jau iepriekš minēju, ka tas ir tas iemesls, ka mums ir daudz, kas jānoslēpi, un daudz sagatavus mēs nedrīkstam parādīt jau šīs 12 spēlēs. Un tāpēc mans lūgums ir, lai ar pacietību un pietāt atnesieties pret rezultātiem, ja tur arī kādreiz nebūs tās, ka jūs gaidiet, jo man pieredze rāda, ka nevienmēr viss ir jāparāda, un man vienmēr tāda metode bijusi, ka es vienmēr kaut ko daudz ko pašu galveno paslēpu, lai pēc tam būtu efekts pašos mačos. Jo tomēr
pirmās divas komandas, īpaši Serbija un Horvātija, ir ļoti agresīvi stilu spēlētāji, ļoti agresīvas komandas, kuras pielieto serbu treneri, pielieto ļoti daudz dažādas presings pa laukumu, saucamās double teams, un mums ir jābūt gatavi, tātad tas mums paņems ļoti daudz spēku. Un tāpēc vēl jau vairāk ir svarīgi, lai viss šīs 12 spēlētājs savstarpēji rotējot un savstarpēji uzmundrināt vienu otru, varētu nest to kopējo rezultātu 4 dienu garumā. Vai pārbaudes spēļu pretiniekus ir mās pielāgot tagad vēlmēm? Nu, pārbaudes spēles jau faktiski, jā, teiksim, lielas jau iespējas nebija, nu kāds mums tur pretinieki piedāvājās tāds, arī mēs faktiski vairāk apspēdām, vai ņemt, vai nav pa daudz, vai nav pa mās, nu, teiksim tā. Jo es domāju, ka Zviedrijas komanda varētu atbilst pēdējā pārbaudes spēle, bet tur mēs atkal neko nedrīkstam īpaši daudz demonstrēt. Lūdzu, vēl jautājumi? Šobrīd ir vīzija, kad gribat redzēt, ja to sastāvu, ko brauciet uz čempionātu? Šobrīd ir, man doma ir tāda, ka viss šīs meitenes pēdējai dienai piedalās treniņos, jo, kā jūs redzēt, dzīvē daudz kāds, dažajāds lietas var notikt gan traumu ziņā, gan slimību ziņā. Un tas pēdējais, tas sastāvu nosākšana būs tieši pirms izbraukšanas. Un tāpēc es ticu visām spēlētājām un es ceru, ka viņas visas parādīs no labākās puses un par šo sagatavošanas posmu. Un es gribētu, lai mūsu treneriem būtu grūti izšķirties, kur mēs liekam sastāvā, kur nē. Jautājums sievai, līdz treneriem pēc tam. Kādā spēlē tu esi spēlējis lielākās publikas priekšā un vai tu gribētu, lai spēlē pie tīmu? Būt vairāk cilvēku. Jautājums tieši Latvijā? Jā, vispār. Manuprāt, tas bija pirms 2 gadu vēl Eiropas čempionātā Francijā, tieši pret Franciju pirmā čempionāta spēle bija, kad bija pilnas tribīnas. Cik tur bija? Nepateikšu, cik tur bija. 5 tūkstoši. 5 tūkstoši? Jā. Nu, kā nav tik daudz, bet manuprāt, tas ir laikam lielākais, kā es esmu spēlējis. Jā. Treneri var jāatbild? Treneri bija 6,5 tūkstoši bija viņas mēnesi. Nē, tas jau nav lielākais. Lielākais ir Pekinā, tur sēdē no rīta līdz vakaram 20 tūkstoši. Un pēc tam ir Rīga arēna. Tā kā Pekinā bija 9 no rīta, jau bija uz pirmo maču, jau viss tribīnas pārpildīts. Un vienos naktī vēl aizvien bija pārpildīts. Cik Rīgā būtu jāatnāks, ar tādēļ būtu priecīgs? Es esmu priecīgs par katru spēlētāju, jo tomēr meitenes cenšas un meitenes rāda, manuprāt, estētisku basketbolu. Un tas ir mans galvenais kā trenera moto, ka man nepatīk šīs smagās samocītās spēles, kaut gan reizēm viņas tāds ir vajadzīgs. Es pats tās spēlēs, kad vienkārši mēs mēģinām neutralizēt pretinieks, bet principā viss pārējā man ideja un moto ir radīt estētiski skatām, baudām spēli, lai visiem skatītājiem būtu prieks. Un jo vairāk atnāk, jo mēs prieci, ka mēs labāk spēlējam un labāk mēs izskatāmies. Un tas ir tikai pacilājoši. Un es zinu, ka atbalsts tas vienmēr ir palīdzējis un tas vienmēr ir vēl pozitīvi, vēl uzaugt meitenes. To viņas rāda brīnums. Kā jau jā, tā padomā. Grupa it kā ir nu, salīdzinoši viegli, bet tā kā nu, latviešu grupā, bet neviens neko slikti neteiks, teiksim tā. Un tad daudz man tur zviedas Francijā teica, bet es to redzēju tur ar tiem tur. Bet nu, katrā ziņā atslēgums bija ļoti pozitīvs un man tas apmiņā palicis kā kaut kas ļoti, ļoti īpašs. Jo satikt tik daudz cilvēkus dzīvē un sēdēt starp viņiem, kurus tu vienmēr, nu, pa lielam no bērnu dienām un arī tagad pieaugušo dzīvē esi redzējis kaut kur televīzorā vai kaut kur tālu uz laukumu, kad tu sēdi kaut kur augstāk. Un tas bija tā vairāk, nu, vīriešu, kā teikt, basketbols viesi, tā var teikt, un tas bija tā ļoti tā satraucoši, ļoti
kā tāds deva man papildus enerģiju, tā var teikt, un visā ļoti labi pieredze. Bija forši. Lūdzu, vēl jautājumi? Jā, Gundai tomēr vēl vienreiz par to atgriešanās motivāciju, kas bija tie galvenie iemesli, pēc kamēr tu esi sastāvis. Pēc tam, kad es, kā jau teicu, piezinīju man treneris, un viņš tagad daudz runāja, un kad jā, nu vajadzētu, un būtu ļoti labi, un es tā kā, es domāju par to, vai es iederēšos, var teikt, tajā modelī, par cik tomēr ir cita paudze izaugusi, ja tā var teikt, un tad arī viņš, protams, pieminēja, ka būs Anete, tas jau arī tā kā papildus, tā kā, nu jā, kāpēc nē, un tad es saku, kā es teicu, es sapratu, kad tajā brīdī, kad es tā kā aizgāju, iestājies manī varbūt tāds tukšums, gan emocionāls, gan fizisks, gan tāda izlādēšanās bija notikusi galīga, jo ik vasara to darot, tu varbūt kaut kā tā izžūsti dažādākos veidos, un tie gadi bija pagājuši, un nu, kā es labi jūtos tagad uz laukumu, un arī sezonas laikā es labi jūtos, un tad es sapratu, ka man ir vēl ko dot, kad man ir vēl iekšā tā lepnā Latvijas daļiņa, kas grib nākt uz āru un domāju, un uzvilkt atkal, man tā doma bija atkal uzvilkt Latvijas kreklu vai nodziedāt himnu, ko es tāpat varu nodziedāt, bet laukumā stāvot, piemēram, tas liekas tā ļoti tā tāda laba sajūta, un protams, arī treneri zvanīja un prasīja vairāk kārt. Un tā kaut kā tas sanāca. Tik pieminēts arī Rio šajā pieteikumā? Nē. Bet nu tas jau jābūt mērķiem, lai jābūt kaut kādiem sapņiem, lai pēc viņiem varētu tiekties. Un es domāju, tas ir, kā teikt, sapnī jebkurai meitenei. Gan šeit, gan ģērtuvē. Un vīrietim. Tikai meitenē. Protams, būtu fantastiski, kolosāli, vienkārši vārdos neaprakstām labi to izdarīt vēlreiz. Lūdzu, vēl jautājumi? Teikšu paldies visiem par dalību. Un tad jau īsās intervijas, nevis privātās. Paldies, paldies. Jā, paldies, paldies. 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 Paldies.